divas personas pie notāra apliecina, ka ir, viņas ir tuvas, ka viņas veido vienu kopīgu mājsaimniecību un ir gatavas rūpēties vienu par otru, tiek reģistrētas kā partneri, un tad viņi var savstarpēji pārskaitīt naudu bez nodokļiem, var viens otru apciemot slimnīcā, uzzināt informāciju, ir arī atbalsts partneri nāves gadījumā. Grasbergkungs, kā jūs teiktu, kuras no šīm tiesībām vienzimumu pāriem nepienāktos? Viņiem pienākās jau šobrīd visu šīs te lietas, to var darīt. Vienīgais tas, kad nu, tas ir droši vien, kad apgrūtinājums, kad noslēdzot... Tā pensijas mantošana šodien arī šobrīd arī sanāk? Principā pensija arī. Nu, viņiem šobrīd ir tā iespēja aiziet pie notāra, noslēgt uz papīra šo te līgumu. Vienīgais tas, ka nu, visur jāiet viņu ir rādīt. Ja? Tad šī būtu tāda automātiska sistēma, bet tā sistēma pielīdzinās laulātajiem. Un mums nav jāveido vēl viena institūcija, kas vienkārši atdarina laulību. Un, piemēram, ja man jo arī satversmes tiesa pasaka, ka mums ir jārespektē. Mēs respektējam, mēs nekādīgi neapgrūtinam, bet mums nav jāpiedāvā tieši tas pats, kas laulātajiem. Nu, jāsaka, laulātajiem ir vēl daudz citas tiesības, un šeit ir jautājums arī progresīvajiem. Šeit nav risināts, kas notiek ar daudz pieminētajām mantojuma lietām. Nav risināts, kas notiek ar partneru bērnu, partneru nāves gadījumā. Vai pie šādas pakotnes jūs redzat pamatu tam, kas jau vairākas dienas ir izskanējis, ka ir pamats svinēt? Pamats svinēt viņu pieņēmot šo pakotni, protams, ir, jo tas būtu tiešām liels solis, kaut sakot ar to, ka būs iespēja vienkārši piereģistrēt šīs attiecības, un tas būs arī redzams valstī. Līdz ar to tu kļūs redzams, jābeidzot, un tāpēc es nepiekrītuši pilnīgi, ka šis šobrīd jau ir iespējams. Tas nav iespējams, jo tu var, protams, noslēgt un staigāt ar to līgumu, bet tu neesi redzams valstī. Līdz ar to tu neparādījies nevienā reģistrā, tur ir problēmas ar interešu konfliktiem, līdz ar to tur ir, protams, arī viss pensiju lietas, tur, protams, tev ir jāiet arī veselībā, vispār jāpierada, ka šim cilvēkam arī speciāli lietas jādod līdz ar to. Tas, protams, šobrīd nav. Šis ir tikai tāds saimniecisku jautājumu, nu, es pateikšu tāds minimums sakārtošana, un, protams, nekāda saruna šeit neiet par laulību, diemžēl. Līdz šim ir bijuši vairāk mēģinājumi jau uz šo iet, ir bijis partnerattiecību likums virzīt civilās savienības likums, un tur, kur ir atšķirība, ka šoreiz ir šie grozījumi astoņos jau esošos likumos, un tieši par to īstenībā tika runāts arī jau iepriekšējās valdības veidošanas laikā, un pastīsimies pavisam īsi, ko Nacionāla apvienība par to teica toreiz. Parakstīsieties zem šī piedāvājuma no jaunās vienotības, tātad nevis atsevišķi civilās savienības likums, bet dažādas izmaiņas dažādos likumos. Dažādas izmaiņas dažādos likumos. Parakstīsieties. Jā. Nu, jūs tagad pārmetat daudzreiz es, ka viņi ir mainījuši nostāju, lai tiktu koalīcijā. Lūk, kā jūs teicāt, dažādas izmaiņas dažādos likumos, tieši tas, kas tiek virzīts. Dažādas izmaiņas dažādos likumos, lai nodrošinātu vienas mājsaimniecības ietvara šo tiesisko regulējumu un aizsardzību. Tas būtu momentā, ka mēs nerunājam tikai par diviem pieaugušiem cilvēkiem, kur nav radinieki. Ja mēs iekļaujam iekšā tur māsas, brāļus, krusmeitas, krusbērnus, kas varētu dzīvot kopā un būt šie te, teiksim, tuvinieki, lai saņemtu pēdējās pensijas, lai nokārtotu televīzijas rēķinus, telefona rēķinus, ja, tad to mēs redzētu kā tādu, teiksim, plašas, teiksim, sabiedrības regulējumu. Tad šobrīd jūs tam visam piekristu, ja tas būtu plašāk, ja tas būtu plašāk, ja tas būtu būvēts kā vienas mājsaimniecības, teiksim, regulējums. Šobrīd tas ir ļoti šauri paņemts tikai vienzimumu attiecībām. Principā to tu redzi pēc motīva, ka tas tam ir izveidots.